Una vez sacam, harim skopa bugac. Calgary Hitmani pret Hurricaneiem kaut kādiem. Un aiziet gribējāt dabujāt. Bija promo, da esam iekšā kā 17. Nu ko, un spēles kā vārdsargs. Aiziet pirmā spēle. Sākam. Nu ko? Paldies par komentāriem. Paldies vispār, ka skatāties šo kanālu. Ok. Un jā. Esam iekšā vārtos. Nu ko? Wow. Ir, ej tu nos! Uz ledus, ej nos, iznīcināja pretnieku tikko. Reāli. Paklipināja viņu. Viņš pats bija vainīgs. Un... Nu ko? Šādi tas nedēļ. Ātris viņš pulkā. Nu ko? Wow, iespēja predniekam. Susudīt. Oh, fucksai. Kādā veidā? Tur bija pretnieks, pat neredzēju viņu. Nu, ladās. Ovā, 1-1, ļoti labi. Turpinām. Ko? Ok, mums ejiet uzbrukumā. O, 2-1! Hitmani met iekšā. Labi. Arons Haimans. Bet labi. Priekš Haimana. Nu ko? Tagad jāstāv pašu vārtos aizie. Lādāks jāmēģina nosargāt. Nu? Lādāks nevar tā īsti redzēt. Ova! Labi iespēja pretniekam. Aizie. Nu ko? Nu būs man, nu nav metien. Paskui viņi nemetīja. Nu zinu reāli, ka es nosedzu visas stūras, nu viņi tā vienkārši nemetīs uz vārtiem. Wow. 3-1, ļoti labi. Skatāmies atkārtojumu. Wow. Ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Noķērām. Reāli, kā vajadzēja noķert. Nu ko, bums. Bums, ļoti labi.
septiņas minūtes atlikuši, ko spēlēt. Nu ko? Aiziet. Ko pretnieks iet uzbrukumā. Aiziet. Sargā. Paskat, viņi nemetā virsū. Viņi nemet virsū. Viņi zin, ka uzmetīs virsū. Mēģina saspēlēties un tad mest. Nu ko? Wow. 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 Ej, tu dos. Ļoti labi, spēlējam vārtos. Aiziet. Nu ko, davai, šaujam pa vārtiem, aiziet, ļoti labi. 34 sekundes atlikušas līdz spēles beigām. Labi, nu ko, pirmais periods ir beidzies. Bet labi, nu ko, sākam ar otro. Lab, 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 lab. Ejam uz priekšu. Sargāju vārtus, nu ko? Pagaidām, diezgan labi sanāk. Wow! Nu ko? 3-1. Pagaidām Calgary Hitmen ir vadībā. Nu ko? Ai, gribēja mest pretinieks. Nesanāca viņam. Labi. Nē, dodam tālāk visu uz zemes. Nu ko? Nu
10 frankens uzbrukumā. What the fuck, ko viņi dara? Mums vārtos. Prednieks tāk uzbrukumā, nu ko? Bums gar zemi. Ova, iekšā 4-1. Ar jums kopā Bugats liels paldies, kas skatāties šo kanālu. Pēdējās 9 minūtes atlikuši otrajā periodā. Andrejs Grašņikovs aiziet lūkšādi šauju vārtos. Ripa iekļūst tur, kur viņai vajadzēja būt. Aiziet 4-1. Nu ko? Ej nost, tas bija tu, tas bija tu. Lab, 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 lab. Oba, tas bija vēl tuvāk, nu ko? Mums zvārtos. Grīvēj, grīvēj. Nilsens iet uzbrukumā. Zip. Nu ko? Iespēja nav. Arī pa pretniekam. Nu ko? Četri viens, labi. Oh, fuck, tas bija tu. Tas bija tu. Un aiziet ar jums kopā Bugats. Paldies, kas skatāties šo kanālu. The Real Moses ar jums vārtos. Nu ko? Aiziet pēdējais, trešais periods, 20 minūtes līdz spēles beigām. Wow, wow. Nu ko, la... Oh, tas bija vēl tuvā. Vēl viena iespēja. Nu ko? Ej,
vainos atsargājām. Nu ko, šauj? Nē, nē, viņš pagaļ. Ai, mētīts garām. Sasūdīts. Kuripa, okei, pie mūsēja, labi. Lab, nu ko spriekšu? Nav. Minūtes, vēl 10 minūtes atlikuši līdz spēles beigām. Metiens garām. Vai tiek nobuķēts? Nu, kas tie pagājā? Labi. Nu ko? Divi minūtes pretniekam vēl jo labāk. 4-1 spēlēsim vēl vairākumā, iemetīsim tūlīt piektos. Nekā. Piepalīdzam. Mums biedriem vēl varbūt īpaši ne. Piebola tad ar ripu. Nu ko? 1-1. Ui. Aizsargi nospēlēja lieliski. Josephs. Trīvots uzbrukumā. Zip. Štikels. Septiņas minūtes atlikuši līdz spēles beigā. Oh, shit. Lahab. Lahab. Shut them down. Vēl ko var man misijā parādās skreisajā stūrī, bet kas man īsti jādarā? Man nevajag nekā. Wow. Labi, paliekam. Nu ko, spēlēsim tagad mēs mazākumā. 12 sevi Gilristam. Baigi labi sargā. Bet nekā vārtsargs, nu ko. Ui. Labi. Nu, ko, kas nu būs? Vīs. Perfekt, spēlēm. Vārtos. Skanējums atkārtojums šāviens. Bums, un dripa tiek noķerta. Bez jebkādām iespējām iekrist viņai vārtos. Nu, ko?
Labi, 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 pretinieks iet virsā. Uši! Ej, nost! Tas bija bīstam. Kas te notiek? Kur ir ripa? Oh, fucking hell! To arī mēs atsargājam. Nu ko? Kuri ovā te padās ir? Nu ko? Iespēja nav atsargā pretinieku vārtu sargs. Pēdējās 20 sekundes atlikušas šajā periodā. Šajā ovā šis... Nē, piespiežu nākot grafā. Izcili spēlējumu vārtos. Skatamies. Bums, vienkārši ķeram nost. Labi. Nope. Ej, tu nost. Neticami. Un tā lūk. Cik bija? Skatāmies statistiku. B1, B+, B... Labi. Tā lūk. Ar jums kopā bugāt seku, mēs dabījām refleksus. Tu plus 1163. Pa kontrols. Plus 735. Atlantik. Plus 375. Labi. Ar jums kopā bugāt... Skatāmies, kas būs tālāk. Paldies, skaties, turpināt skatīties šo kanālu un abonējiet un stāstāt draugiem. Aiziet. Ko tur ziņas saka? Pagaidām neko un jā. Šodien mēs arī beigsim ar jums, ko bija bugats. Tiksimies nākošais. Atā, gaidat.